Atkal svētki kinocienītājiem, jo šodien klajā nāk jauna latviešu filma. Tiesa, arī tās pamatā ir vairāki svētki, jo dokumentālais stāsts ir tapis par godu Latvijas valsts simtgadē, bet tajā atvainota dziesmu un deju svētku tradīcija. Par to, kā tā ir veidojusies un mainījusies vairāk nekā 100 gadu garumā, vēsta Askalda Caulīša dokumentālā filma Dziesmu vara, kurai tieši šodien pirmizrāda kinoteātrī Splendid Palace. Bet rīt panorāmā viesojas gan pats režisors, gan scenārija līdzautors Dainis Īvans un Nacionālā kultūras centra direktors Signe Pujāte. Labrīt! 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 Ar svētkiem tad mēs visus noteikti arī jūs jau sveicam šajā rīta agrumā, lai gan pirmizrāde vēl vakarā, bet svētku dienu tomēr. Bet par dziesmu svētkiem runājot, dziesmu deju svētkiem, kā jūs paši izjūtat savu saistību ar šiem svētkiem? Šī kultūras rezervuāra smēlēji, papildinātāji, vērotāji, dokumentētāji, kas jūs esat katrs? Es varu teikt, ka es ikdienā kopā ar savu komandu Latvijas Nacionālo kultūras centru visām pašvaldībām un dziesmu deju svētku kopienu rūpējamies, lai dziesmu deju svētku tradīcija tiktu uzturēta dzīve tagad un nodot tālāk nākamajām paudzēm. Tātad darba attiecības. Tāds darba process, jā, bet tātad tas vainagojums ir vispārējā Latvijas dziesmu deju svētku, kas dod tik neaizmirstams emocijas, kāpēc cilvēki visdrīzāk vēlas piedalīties šajā radošajā darbā. Daini? Nu, es gan esmu rūcē kora dziedātājs skolas laikā un kādu brīdi esmu arī dejojis, bet mana sasaista ar dziesvētkiem ir nu, kā katram latvietim, jo tie ir latviešu svētki, tie ir mūsu identitātes svētki un bez dziesvētkiem mēs, man liekas, nevaram iedomāties savu tautu. Un šajā filmā mēs to arī gribējam parādīt, ka nācija ir izdzīvojusi, radījusi savu valsti, pateicoties šai spēcīgai garīgai kustībai, ko sauc par dziesvētkiem. No skolas droši vien līdz filmas režijai nebūtu nonācis, ja arī nebūtu iepriekš jau bijusi kāda bāze sasaistīt ar šiem svētkiem. Nu, man sanāca, ir sanācis tā, ka pēdējos trīs dziesmu svētku man jāstrādā tieši šajā kontekstā. Un tagad ir tāda kulminācija, ka nu, mēs apkopojām visu to, kas ir sastrādāts par šiem 150 gadiem līdz šim. Kāda ir filmas izklāsta forma? Tāda tīra dokumentāla? Filmas izklāsta forma ir caurīgi personisks stāsts. Latviešu lidotājs, aviorotikas profesors, speciālists, koris, diriģents Jānis Osvalds Mužinieks, kurš kā prototips stāsta latviešu tautas likteņu stāstu caur personiskiem piedzīvojumiem, nonākot līdz 90. Gadam, kad tika atjaunot Latvijas neatkarību drīzumā un 20. Dziesmu svētki. Tātad ekskurss līdz šim laikam. Bet vai tīri atvainojuma ziņā ir izdevies iztikt bez pēdējā laikā ārkārtīgi populārajiem inscenējuma elementiem, spēlfilmas elementiem, kas bagātina dokumentālo izklāstu, ļauj labāk uztvert vai tāds ļoti labs jautājums, jā. Bija arī tāda doma, kārdinājums kaut ko darījām, filmējām, bet divu gadu laikā pētot kinoarhīvus, fotogrāfijas, sapratām, ka jāatsakās no šo paņēmienu, lai senie dokumenti stāstu paši par sevi mūsu virsvadībā, teiksim tā. Sākāt, bet atteicāties. Tas ir pat interesanti, ka bija sākotnēji ierosme pašiem bijusi un atsijājās. Tas ir radošs process, tā ir. Jā, Dainis, tad cit par materiāliem, par atlasi, nu, cik pamatīgs darbs tur bija jāiegūt? Cik liela sijāšana? Vai varbūt trūkst materiāli tādu kārtīgi? Nē, protams, gan, jo tas ir tāpēc arī varbūt ir izvēlēt šis kara lidotāja stāsts, jo tas ir ļoti strauši panorāmisks lidojums pār Latviju laikā un telpā. Un es faktiski priecājos, ka mums izdevās atrast šo kara lidotāju ar viņa personisko likteni. Ar viņa... Kā jūs viņu uzgājāt? Es uzgāju viņu 1989. Gadā Austrālijā. Jauna dienu Velsas aviācijas inženierzinību profesors un daudz lidmašīnu rūpnīcas konsultants ārē dinamikā bija ērģelnieks latviešu draudzēs, viņš uzdāvināja man savu grāmatu, teica, Daini, varbūt noderēs. Un piepeši šīs grāmatas stāsts iegulās arī šajā nu, motīvu no šī stāsta. Un tāpēc mēs tā izraudzējāmies, ka viņš to stāsta, jo viņš ir tā kā izgājis ar savu vectēvu acību pirmos dziesmu svētkus, piedzīvojis arī 1990. Gada pirmos atkal brīvos un 10 dienas pēc šiem dziesmu svētkiem miris. Laimīgs, ka Latvija atkal ir atjaunot neatkarību un atkal brīva dziesmu svētki. Fantastisks stāsts. Bet vai ir bijuši kaut kādi materiāli deficīti posmi, ja mēs skatāmies uz to 150 gadu garo periodu, vai daudz maz šie svētki tomēr kā nacionāls smagsvars ir vienā vai otrā veidā pat politiskiem, varam mainoties tikuši atspoguļot pietiekami arhīvos arī. Nu, ir, jā, bet tas šeit būs unikāli materiāli, par to ir pastāstīt Askalds, jo mēs esam apgājuši, man liekas, lielu daļu Latvijas kolekcionāru, un tur pirmo reizi parādās tādi kadri, kādi vispār nekad nav redzēt pa dziesmu svētkiem, arī kinoarhīvos ir šis tas atrasts, ieskaitot pat vācu laika
kino hronikas, ka mūsu varonis stāsta, ka pēc 2000 lidojuma Latvijas nakts bumbvedē eskadriļa sarīko dziesmasvētkus, un dienā, jo dienā viņi nelido. Un piepeši mēs atrodam. Atrodam vācu kino hronikas kadrus, kur ir tieši šis epizode, ka šie puiši urravā vienu no lidotājiem, kurš ar 2000 lidojumu ir atgriezies no kaujas lauka un tieši to brīdi, kad viņi sāk šos karlaika dziesmasvētkus un vēl cer, ka atbrīvos Latviju no ienaidniekiem. Kas kaut kas papildināms par šo? Īsumā, jā, nu, protams, sākuma posms līdz kino vispār tika izgudrots ir grūtāks, jo ir pārsvarā tikai fotogrāfijas un arī dziesmasvētku kontekstā šo fotogrāfiju nav pārāk daudz. Tā kā man sanāca ļoti ilgu laiku sēdēt arhīvos, muzejos, fondos un vēlreiz paldies privātiem kolekcionāriem, kur atsaucās un bez maksas piešķīra teiksim, nu, šo izdevību šīs fotogrāfijas parādīt visai tautai. Tad divu gadu darbs, es saprotu, vismaz. Mēs sākām plus mīnus pirms diviem gadiem, jā. Vai šī filma parādīja kādu nu, negaidītu šķautni dziesmasvētkiem? Bet dziesmasvētku liela tradīcija, liela mūsu vērtība viena no nozīmīgākajām. Bet vai ar filmu esat vairāk dokumentējuši vai arī atklājuši kaut ko? Varbūt pašiem sev par pārsteigumu? Ir atklājums. Jā, kino, foto, fono dokumenta arhīvā. 1948. Gada pirmie pēckara dziesmasvētki, kas ir filmēti uz to laiku dārgo un reto krāsu filmu. 35 mm bija atkomandēts no Maskavas galvenais operators. Izcils kompozīcijas, kadris, rakursi, laba skaņa, visa Rīga sarkana, uz katru stūra Staļina Ļeņina portreti, notiek dziesmasvētki un pa vidu skatītāji rindām, kur ir ejas, ik pa 10-15 metriem stāv sarkana armieša ar šauteni un štiku. Tātad baidījās vēl joprojām, jo mežā bija nacionālai partizāni. Tādā gaisotnē notika pirmie pēckara dziesmasvētki. Kādas tikai laiks nav šis lielais nacionālais notikums piedzīvojis, vēlreiz tas apliecina. Signe, uz 100 gadi raugoties, tu noteikti, ka šis fakts, kā finansējums arī ļāvis šai filmai tapt, tāpat kā daudziem citiem darbiem, par ko mēs stāstam ik pa laikam un vērojam. Kāda tā filma nozares perspektīva, kā jums šeit izskatīsies? Vai 101., 104. un 109. Gadā arī varēsim par savām nacionālajām vērtībām radīt tik apjomīgus darbus, kā šis dziesmavara, kas ir tā? Es domāju, ka labas idejas vienmēr tiek īstenotas, un šī filma arī ir radījusi ierosmi diskusijām, un es domāju, ka tās arī turpināsies, jo jūs jau dzirdējāt, cik vēsturiskās šķautnes ir bijušas nu, tādas daudz veidīgas. Jā, es būtu gandarīt, ja būtu iespējams turpināt šo ideju, tātad dokumentēt dziesmu un deju svētku vēsturi, kas ir ļoti nozīmīga arī mums, kas šeit un tagad šo tradīciju kopj, jo ir dažādas šķautnes, par kurām mēs visdrīzāk ka nezinām. Starp citu par filmu nozaru runājot vakar, mums bija ārkārtīgi interesanta intervija ar kino industrijas eksperts, speciālists no Hollywoods. Dovs Simens, jā, viesojās. Jā, un tas viens no aspektiem būtiskākais, ko viņš arī uzsvēra, ka arī ar nelielu naudasumu var veidot ļoti veiksmīgu kino, un kino tomēr ir jāveido jebkurā gadījumā tāds, lai tas pelnītu naudu. Jo biznes paliek biznes, un filmai pirmām kārtām, ja viņš teica, mākslu jūs varat taisīt, bet ja mākslu neiet skatīties cilvēki, līdz ar to arī filmu nepelna, tad tā nav māksla. To viņš teica par spēlfilmām, ne par dokumentālām. Jā, bet vai dokumentālās filmas arī var veidot tā, lai tas būtu komerciāli jā, tāda piemēra ir. Jā, tāda piemēra ir. Jo galā noteikti ir patīkami, ja ir ļoti daudz skatītāju arī dokumentālajai filmai. Protams, un jā, kontā nāk nauda, kas palīdz uzsākt nākošo projektu. Jā, strādāt tālāk, jā, vienkārši. Bet šajā gadījumā noteikti ir jāatgādina par filmas skatīšanās iespējām jau šajā nedēļas nogalē. Kas ir izdarāms bez maksas? Jā, es labprāt par to pastāstīju. Tātad šovakar filmu skatīsies tie, kuri ir savu darbu ieguldījuši dziesmu un deju svētku saglabāšanā un attīstībā, arī šī gada dziesmu un deju svētku veidotāju komandas, mākslinieckās grupas un tehniskās grupas, savukārt rīt un parīt. Visiem cilvēkiem, kuriem interesē šī tēma un kur vēlētos iedziļināties dziesmu deju svētku vēsturē, ir laipni aicināt tad 2. Jūnijā un 3. Jūnijā uz kinoteātra Splendid Palace, kur mēs esam nodrošinājuši 4 seansus, 2 dienā, 2014. 2. Jūnijā, 2019. un 3. Jūnijā, 2018. Un gribu informēt, ka visi, kuri ieradīsies kinoteātrī Splendid Palace, tad ir kasēs pirms seansa var izņemt ieejas kartes.